Tikmēr Krievijas galvaspilsētas Maskavas ielā šodien izgāja desmitiem tūkstoši, lai protestētu pret karu un Krievijas iejaukšanos Ukrainas iekšējās lietās. Paralēli tika organizēts arī mītiņš tiem, kas atbalsta Krimas pievienošanu Krievijai, taču šī demonstrācija skaitliski bija daudz mazāka. Par to Maskavā pārliecinājās arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa un stāsts Toms Pastors. Policijas norobežoto ceļa posmu no Puškina laukuma pašā Maskavas centrā līdz Saharova prospektam šodien pārklāja cilvēku jūra. Kā saka Krievijas iekšlietu ministrija, tie bija 3000 cilvēku, aptuveni 16 reizes mazāk par Francijas ziņu aģentūras Agence France Press minētajiem 50 000. Maskavas ielās izgājuši desmitiem tūkstoši cilvēku. Viņi pārstāv visdažādākās organizācijas, stāv zem visdažādākajiem karogiem, taču vēstījums ir viens – nē karam, jā vārda brīvībai. Zīmīgi, ka īsi pirms šī pasākuma valsts oficiālajos medijos nebija absolūti nekādas informācijas par to, kas gaidām šeit pašā Maskavas centrā. Es esmu pret jebkuru karu, jebkuru mēģinājumu ielausties svešā valstī, bet Ukraina – tā ir mūsu brāļu tauta. Tur dzīvo trīs mani brālēni un māsīts un divas tantes, viņas vēl dzīves. Es negribu, lai mēs karot ar Ukrainu. Pūlī bija redzamas fotogrāfijas no Krievijas militārajām operācijām Čečenijas karā, konfliktā ar Grūziju un citos konfliktos. Bez atpazīšanās zīmēm Krimā redzētie karavīri pielīdzināti gāzmaskās ģērbtajiem, Pirmā pasaules kara karavīriem un arī dažādi saukļi – nē, Krimas anšlusam, pielīdzinot notikumus Krimā, Austrijas, iekļaušanai nacistiskajā Vācijā un pat piedošanas lūgums Ukraiņiem. Protestētāju vidū arī vairākas Krievijas sabiedrībā labi zināmas personas un cilvēktiesību aktīvisti. Mums apgalvo, ka cilvēki, kurus zākā par margināļiem un piekto kolonu, ir ļoti neliela cilvēku grupa. Taču šeit redzams, ka par spīti tam, ka cilvēkus iebiedē, par spīti tam, ko rāda Krievijas 1., 2., 3. un 10. Kanāls, ir daudz cilvēku, kas principiāli nepiekrīt prezidenta politikai. Daudz ļaudis baidās, ka zaudēs darbu, piemēram, neļaus aktierim strādāt teātrī, taču viņi tomēr paraksta vēstules protesta atbalstam un iziet ielās. Es domāju, ka parādīt mūsu daudzskaitlīgumu ir ļoti svarīgi. Daži no protestētājiem arī izmanto iespēju nedaudz pajokot, piemēram, taisīsim speķi, nevis karu. Šeit nedaudz ar nacionālām īpatnībām pārfrāzēts slavenais amerikāņu pretkaru lozungs. Citi noskaņoti ļoti nopietni un gatavi pat paši ciest, lai tikai ciestu pašreizējā Krievijas vāra. Jāsāk ar kontu iesaldēšanu, bet pēc tam ekonomiskās sankcijas, jo tās būs smagākas, jo labāk būs Krievijai un pārējai pasaulē. Tauta cietīs, bet ko lai dara, mēs tāpat ciešam, tā es uzskatu. Konkrētāk nepateikšu un neesmu ekonomists, taču es ļoti labi saprotu vienu. Neraugoties uz to, cik te cilvēki sanākuši, tas neko nedos, jo Putins ir diktators un savu tautu neklausās. Viņš klausīsies tikai ārvalstu līderis, ja viņi ieņems pietiekami stingru pozīciju. Nedrīkst atstāt visu pašplūsmā, kā pēc Grūzijas kara. Viss atkal izplūdīs un Putins atkal sajūtīsies nesodāms. Viņš ir diktators un jātiecas pret viņu ir bargi kā pret noziedznieku. Tikmēr pavisam ideoloģiski pretējs noskaņojums valdīja citā mītiņā, kur lielākoties bija pulcējušies aktīvisti no Sergeja Kurgiņjana veidotās kustības un Vladimira Žinovska partijas. Šeit atskanēja dažādas padomju armijas dziesmas un arī plakāti liecināja, ka šie cilvēki neiebilst pret Padomju Savienības robežu atjaunošanu. Skaitliski Maskavā gan šodien bija skaidrs, ka vismaz ielās šie cilvēki ir mazākumā. Daudz vairāk dominēja viedoklis pret karu un pret Krievijas militāru iejaukšanos Ukrainā, tā vietā draudzīga līdzpastāvēšana, kā tas bijis līdz šim. Mēs vienmēr esam kopā, citu variantu nav. Mēs esam kopā tāpat, kā kopā jābūt arī mūsu valstīm. Patiesībā tas ir ļoti vienkārši. Mums pastors Matvejs Trošiņgins, Latvijas televīzija, no Maskavas, Krievijā.